Labrīt un sveicu jūs šajā piekdienas rītā. Mēs turpinām lasīt no Romiešu vēstules 8. Nodaļas, un šodien mēs lasām no 18. Panta. Es domāju, ka šī laika ciešanas ir nenozīmīgas, tās nākamās godības priekšā, kas mums tiks atklāt. Arī visa radība ilgodamās gaida, ka Dieva dēla atklāsies godībā. Jo radība ir pakļauta nicībai nevis labprātīgi, bet pēc tās pakļāvēja gribas un tā ir cerība, ka no tā no iznīcības vērdzības tiks atbrīvota Dieva bērnu godības pilnai brīvībai. Mēs zinām, ka visa radība līdz pat šim laikam nopūšas un cieš radību mokas, bet ne viņa vien arī mēs, kas esam saņēmuši gara pirmos augas, pie sevis nopūšamies, gaidīdām uz savam dēlu tiesībām mūsu miesas izpirkšanai. Jo cerībā mēs esam pestīti, bet cerība, kas redzama, vairs nav cerība. Vai tad kāds cilvēks vēl cer uz to, ko viņš jau redz? Bet ja ceram uz to, ko neredzam, tad ar pacietību to gaidīt gaidam. Pāvils saka, es domāju, ka šī laika ciešanas ir nenozīmīga salīdzinot ar nākamo godību. Bieži vien es ar jums runāju un saku, mums jātur lietas ir pareizā un veselīgā perspektīvā. Pareizi un veselīgs perspektīvs saka, es uzskatu, ka šī laika ciešanas ir nenozīmīga salīdzinot ar nākamo godību. Un tad viņš turpina teikt, ne tikai mēs kā kristieši ceram uz atpestīšanu, ceram uz jauno dzīvi, bet arī visa radība nopūšas un cieš sāpes un grūtības. Kopš Adams un Ieva pārkāpa Dieva likumus un grēkoja, arī radība cieš, jo cilvēks ir ļauns un cilvēks nepilda to, ko viņam domāts darīt. Arī radība nāca zem lāsta, nizāls un ēkšķi sāka augt, problēmas radās. Mēs zinām, ka cilvēks savā ļaunumā sabojā Dieva radību, nedomā par atjaunošanu, bet tikai izņem ārā visu, ko vien var saņemt. Mēs esam piesainojuši upes, mēs esam sabojājuši tik daudz lietas, piemētājuši okeāns ar visādiem netīrumiem. Un mēs vienkārši visa radība nopūšas un cieš un gaida uz atpestīšanu. Bet tā Pāvils saka, mēs dzīvojam cerībā. Cerībā mēs esam pestīti. Mēs vēl neesam saņēmuši, mēs vēl neesam sasnieguši to gala punktu. Jo cerībā mēs esam pestīti, bet cerība, kas redzam, vairs nav cerība. Vai tad kāds cilvēks vēl cer uz to, ko viņš jau redz? Bet ja ceram uz to, ko neredzam, tad ar pacietību to gaidīt, gaidam. Būsim pacietīgi, sapratīsim, ka viss notiek Dieva noliktā laikā, bet vienu dienu, varbūt ļoti drīz, būs jauna debes un jauna zeme. Un tur nebūs vairs nekādas problēmas, nebūs grūtības, ciešanas vai bēdas. Izlūksimies tagad Dieva svētību pār šo dienu. Dārgais un mīļais debes tēvs, paldies, paldies, paldies par taviem vārdiem. Tavi vārdi ir iepriecinoši, tavi vārdi ir mierinoši, tavi vārdi mums ir doti, kungs, un mēs esam tik pateicīgi par viņu, kas atgādina mums turēt lietas pareizā perspektīvā. Palīdz mums savas domas vienmēr vērst uz augšu, ne uz zemes lietam. Palīdz mums saredzēt lietas savu tavam acīm. Palīdz mums, kungs, lai mēs varētu būt kā Pāvils, kas sacies, uzskat, ka šī laika ciešanas ir nenozīmīga salīdzināt ar nākamo godību, kas reiz atspīdēs pār mums. Palīdz mums, kungs, būt labiem saimniekiem šī pasaulē, ko tu mums esi devis. Lai mēs būtu starp tiem, kas ceļ, nevis kas sagrauj. Kungs, esi žēlīgs. Bet cerībā mēs esam pestīti un mēs gaidām uz to dienu, ka tu, kungs, Jēzus atgriezīsies. Un būs jauna debes, jauna zeme, nāvis velns un ļaunums vairs nebūs. Līdz tam laikam, lai mēs pacietīgi kalpojam un dzīvojam. Svētī šo dienu, svētī mūsu valdību, dod viņam gudrību, godu prātu, piestājies klāt pie slimājiem, uzliet savu roku, dziedin, mierin, stiprin un palīdz. Kungs ar vientuļiem, ar bēdīgiem, tu zini, kas katram ir vajadzīgs.
Tu apmierini katru mūsu vajadzību pēc savas godības pilnās bagātības Kristu Jēzu mūsu kungā. Aizlūdzam par kādu, kas tie vēl nepazīst, lai šī būtu tā diena, kungs, kas sirds atveras tev. Un tagad lūdzam tev uzklaus, ka mēs kopā lūdzam mūsu Tēvs debesīs. Svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļie draugi, lai svētīgi jums šī diena. Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies, ja Dieva palīgas cer, ka tas būs atkal rītdien.